Šovu piedāvā Okarte, kam ir ko teikt. Atbalsta košļājumā gumija Mentos. Šīs nedēļas orģināla kompozīciju cilvēku zodārs. Nu, Sabīn, tu vienkārši viss nogās no kājām jau pritvā. Bet žūrijai, protams, ir jāizsaka arī savu komentāru par jūsu šīs nedēļas orģināla kompozīciju. Tādēļ, redz, viņi nopietni, ne vienīgais Marks mazliet smaida. Un skatītāji vispār ir pilnīgi nogās no kājām. Bet labi, tomēr žūrijai. Žūrijai dosim vārdu. Jāni, lūdzu. Sen esam bijis pārliecināts, ka zooloģiskais dārzs ir vieta, kurā dzīvnieki skatās uz mums un nevis otrādi. Jūs paskatījāties uz mums un es tagad nesaprotu, kurš no mums ir dzīvnieks, kurš ir cilvēks. Izdarījāt pārliecinoši, vēl jau vairāk kā Spin FM ir radiostacija, kurā Zoo komanda katru dienu no 4 līdz 7 būs ēterā. Paldies par dziesmu šo veltīju tu. Radio Spin FM. Paldies arī Jāni tev par fantastiskiem ieteikumiem un es ceru, ka šo dziesmu tad nu liedzīsiet ēterā. Tāpat nav dziesma, tas ir 3 stundu uzvedums. Man ir svarīgi, kurš no viņiem ir dzeloņa cūka un kurš ir bruņurupuļs. Kāmīši, abi divi kāmīši. Kāmīši, okei. Okay. Tātad nomirs ātri vai vēl. Maija, lūdzu. Nu, tāds izzodārziņš, un es gribu pateikt, ka labi, ka tā kāja tomēr nebija spalvaina arī šīs tēmas kontekstā. Nav raksturīgi kāmītīm, ja kas, jā. Jā. Nu, nav, es tā paskatījos, man pat slikti redz, bet es vienalga paskatījos, ir gluda vai nelienīt? Nu, višku izpalvīt. Nu, epilācija prasīt, prasās. Tikai vīrišķi. Jā, bet nopietni, puiši, es tādu neko neesmu redzējis, lūdzu. Nopozējam, nopozējam. Pirmo reizi neepilēta kāja, Maija Silovas dzīvē. Modeles fashion dzīvē. Ir kāņi, nu tā drusciņi tā, nu tuvāk, jā, lai redz to kāņi, jā. Ir kāņi, ir spalviņas, jā. Tā kā tajā dziesmiņā. Nu, lūdzu, super. Tas saucās. Maija, tev šitas tagad jāietrīto uzreiz ir. Pēc tam būs.
Nu, ko dodam vārdu mūsu viesim šajā vakarā, tas ir Marks, lūdzu. This is one of those songs that me as an American have no idea, absolutely no idea, but judging by the reaction, I have to give it 2 thumbs up. Nu, lūdzu, tulkojumu. Šī ir viena no tām dziesmām, kā man kā amerikānim, es neko nesapratu, bet vadoties pēc publikas, tas bija super. Pirksti gaisā. Pirksti gaisā, grupa no un cilvēku zaudārs. Zāle ir nogāsta no kājām, spinepēm ziepes ir gatavas, un mums ir tikai jānoskaidro šajā vakarā vēl pēdējais žūrijas vērtējums. Patika vai nepatika, Jāni, lūdzu? Visi dzīvnieki, kur ir zaļi, tie ir mani. Kolosāli, Jāni, patika. Nepatīk man skūtas vīriešu kājas, bet tava bija forša. Tāpēc nu nav skūta, okay. Patīk arī didža kāja. Tur viss kārtībā. Maijai patika, Marka, lūdzu. Arī Markām patika. Nu redz, kā didzīt, turpini neskūt kājas. Šou piedāvā O-karte. Kam ir ko teikt? Atbalsta košļājumā gumija Mentos.